Re, viss ēters ir te! Latvijas plašajiem un krašņiem mežiem veltītu singlu Mežos sauc, laidas klajā meiteņu trio Madara. Tajā muzicē čeliste un dziedātāja Madara Fogelmane, čeliste Arna Daugavieta un kontrabasiste Undīne Adele Berga. Viņas visas trīs arī pie mums viesās. Jā, labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt! Labrīt. Prieks, ka mums tās iemesls ir jāsatikties. Iemesls jā. Jaunais singls Mežos sauc. Starp citu arī fonā redzam to fotogrāfiju, kur tiešām kā meža meitas tur visas arī esat. tiešām īstā vidē. Kur tā balss? Sauc, tiešām sauc jūsus, kad viņi atskanēja, kā tas radās? Jā, nu, tiksim tā, pirms vairākiem gadiem es pabeidzu studijas Nīderlandē. Un tad, kad es tā pavisam ilgojos pēc mājām, tieši mežos bija tā sajūta, kur es vistuvāk jutos Latvijai. Un radās pirmie impulsi sarakstīt dziesmu par šo. Tapa melodija angļu valodā tajā laikā, atgriezos Latvijā un pārrakstīju latviešu valodā, latviešu mēlē, kā saka, lai mūsu tautieši, protams, ka arī šo dziesmu dzird. Un jā, tad Latvijas daba, Latvijas meži, tas ir tas, kas mūs iedvesmo. Un kas, kad mēs būtu pa latviešiem, ja mums nepatiktu iet dabā un smelties nedaudz arī spēku un Bet tā ir tāda sajūta, kas ar briedumu, var teikt, atnāk. Tā kā ir sasniegts, zināms, jā, nu, briedums dzīves, tad, nu, tad dabas sauciens tāds saslēdzās. Nu, tā jau grūti pateikt, kā nu kuram cilvēkam. Ir tāda cilvēka, kuri jau no bērnības ir ļoti to dabā. Vai tālums no Latvijas varbūt šajā gadījumā? Šajā gadījumā man personīgi jā, jo dzīvojot tādā industriālā vidē, tu meklē tos dabas patvērumus nedaudz, lai sajustos tuvāk vienkārši ar sevi arī. Jā. Bet jums izveidojusies arī sadarbība ar Valteru Pūci un Mežos sauc arī ir tapusi sadarbībā, bet jā. Kā jūs satikāties? Čelisti viens otru atrod? Un šajā gadījumā mēs ar Valteru mācījāmies kopā Briselē konservatorijā. Mēs bijām kolēģi, studējām pie viena profesora. Un tad nu, sanāca, nu, latviešiem ārzemēs kopā ir jāturās. Mēs sadraudzējāmies un atgriežoties Latvijā uzturējām arī saikni. Un viņam patika man mūziku un viņš labprāt gribēja iesaistīties, lai arī palīdzētu. Nedaudz varbūt interesantāk saranģijas uztaisīt un kaut kā papildināt vēl skanējumu. Un tad es satikos ar šīm brīnišķīgajām meitenēm. Pirms tam es biju viena, bet tagad mēs esam trīs. Un tā kā tādas meža fejas mēs lidojam pāri Latvijai un spēlējam šīs nu, melodijas. Mazliet šī fantāzijas lidojuma sajūtā mēs aicinām jūs. Arī mūsu skatītājs aizvest šodien. Jā, paldies. Mežos sauc. Mežos sauc. Saule noriet pārī koku galiem, manā sirds šeit kailās stāv. Vēš teicas līdzi laika ratiem, mans ir to kas cīt. Yeah.
himnisks veltījums Latvijas krāšņajiem un plašajiem mežiem grupai Madara. Šāds jauns singls mežos sauc. Paldies! Paldies par šo priekšnesumu! Un tik tiešām, lai skaists arī mežos iešanas laiks un dabas enerģijas sajūšanas.